šis rīts un arī šī diena Latvijā būs nedaudz dzestrāka. Dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule valsts lielākajā daļā no rīta vēl ir neliels lietus gaidāms vien vietām Latvijas austrumos. Pūtīs mēreni stiprs rietumvējš, taču brīžiem ir gaidāms vēja brāzmas līdz 8-13 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šajā dienā Kurzemes piekrastē no plus 10 līdz plus 12 grādiem, Kurzemes vidienē līdz plus 14 plus 15, valsts centrālajā daļā tāpat arī vidzemē gaisa temperatūra svārstīsies no plus 13 līdz plus 16 grādiem un Latgalē no plus 16 līdz plus 17 grādiem. Rīgā pat labā neliels mākoņu daudzums bez nokrišņiem gaisa temperatūra plus 6 grādi, dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, Rīgā nokrišņi visas dienas laikā nav gaidāmi, gaisa iesils līdz plus 14 grādiem un pūtīs mērens rietumu vējš. Par laikapstākļiem, kas gaidām brīvdienās, tad naktī uz sestdienu būs pārsvarā skaidras debesis pierims vējš un līdz ar to no rīta daudz viet veidosies salna. Naktī gaisa temperatūra no 0 līdz plus 7 grādiem. Savukārt dienas solās būt visai saulaina, bez nokrišņiem, un gaisa temperatūra būs robežās no plus 10 grādiem piekrastē līdz plus 15 plus 18 grādiem citviet valstī un pūtīs mērens rietumu vējš. Naktī uz svētdienu mākoņu daudzums palielināsies, vietām ir gaidāms neliels lietus, naktī gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 9 grādiem, arī vietām uz augsnes veidosies salnas. Svētdienu dienā mākoņu būs vairāk, tomēr brīžiem uzspīdēs arī saule, dienas otrajā pusē ir gaidāmi intensīvāki nokrišņi. Un gaisa temperatūra būs robežās no plus 18 līdz plus 21 grādam, taču vietām svētdien ir gaidāms arī pērkona negaiss. Un vēl nedaudz atskatīsimies uz to, kāds ir bijis aizvadītais mēnesis aprīlis. Pēc sajūtām tā vien šķiet, ka aprīlis bija krietni vien vēsāks nekā norma, taču dati liecina par citu. Šī gada aprīlis ir bijis 1 grādu siltāks ar vidējo gaisa temperatūru plus 5,9 grādi, norma ir plus 4,9 grādi. Par temperatūrām tad ir bijušas ļoti krasas temperatūras svārstības. Zemākā gaisa temperatūra fiksēta 22. Aprīlī Daugavpilī mīnus 3 grādi, taču jau 28. Aprīlī turpat netālu Piedrūjā gaisa temperatūra paaugstinājās līdz plus 26 grādiem, taču jāatminamies, jau 29. Aprīlī gaisa temperatūra krietni vien pazeminājās. Un aizvadītais mēnesis ir bijis arī nokrišņiem bagāts. Šajā gadā nokrišņu daudzums aprīlī sasniedza 66 mm, taču norma aprīlī ir 39 mm. Visvairāk nokrišņu aprīlī ir bijis Stendē, tie ir 98 mm, savukārt Dobelē vismazāk 38. Un arī spēcīgs vējš atsevišķās dienās valdīja aprīlī un stiprākās vēja brāzmas fiksētas Alūksnē 24 m sekundē un tas bija 23. Aprīlī.